Briskiņā hokeja klubs Mogovs savā laukumā uzņem Igaunijas vienību hokeja klubu Panteras. Zīmiņš par īpas tiek iegrūs laukuma apmalē un lakojam iegūs pilnu kontroli šeit. Panterām iespēja metiens garām vārtiem. Gan daudz iespējas bija Mogovu komandai, arī vairākums. Daudz saspēles uz vārtiem tēmēts, bet Koitmā gan labi vārtos darbojās tieši Igaunijas komandai. Jā, un šis tieši arī bija pirmais vārtu gums. Iesākumā trāpīja Reni Mārtiņam Lēniekam un viņš kritienā raidīja ripu vārtos, atklājot spēles rezultātu. 6. Minūtē Elžs Želbovskis un Reins Virsnītis ir piespēļa autori šajā vārtu gumā. Zīle tagad atspēlē Livsbergam. Nesaprotās šeit abi Mogo hokejisti un šo iespēju cenšas izmantot arī Panteras. Tagad piespēlu pa augšu, bet tomēr tāpat trāpīja pa ripu, bet neiekšā vārtos. Andrīs Āņš ļoti pārliecinoši. Laukuma apmalā tālāk Fursam, Fursa aiz vārtiem. Fursa laba piespēle, metiens un Āņš atsi. Bija pieslēdzies arī uzbrukumam. Igauņa aizsargs. Īsi Želbovskis tālāk līdz, tiek līdz metienam pat. Jā, nu, bija cīņā ar luktu. Ar vēl vienu uzbrukumu var sagatavot arī Mogo. Rēlīgs Želbovskis. Želbovskis vārtu stāvs un vārti! Kuriņš ir vārtu autors. Jā, tā viena šķīta pēdējās sekundes atlikuši vien 8 līdz pirmās trešdaļas noslēgumam. Bet Mogo paunās gūt vēl vienus vārtus. Tagad Siņa Gubovs. Siņa Gubovs vēl projām ar ripu. Lāba piespēle. Metiens tukšos vārtos neizdodas. Spēle var turpināties. Bajarūns piespēlē un Gīgs. Pusā spēle. Tagad metiens spēcīgs. Atsistā ripa netiek raidīta. Pārlec pāri no vislāpstiņai. Zīmiņš ātrumā bija labi devies uz priekšu. Tālāk Lēnieks, Lēnieks! Un tomēr šajā epizodē vārdu gums nav. Tū distance bija arī ar pretnieku vārtu vīru Koitmā un Zīmiņš, viņam tie naplī, Zīmiņš nebēt, piepratzē, Līdzbēks uz ilās līnijas atspēlē Zīmiņam, Zīmiņš un man metiens Bajarūna izpildījumā un vārti! Karls Ozoliņš panāk 3-0 Mogo komandas labā. Sarau gabalos Panteras aizsardzību un beigās arī pārnā sezonas komandas rezultatīvākais spēlētājs izceļās ar vārtu gūmu. Bērziņš. Tāds uzmetiens uz vārtiem tiek Mūrniekam metiens un laba tāla piespēle un vārti! Hokeja klubs Panteras arī gūs pirmos vārtus šajā mačā. Izdodas izraidīt ripu vārtu zonas un Bajarūns tiek pie ripas. Divu augumā Rāžens spēlētē Bajarūns, nu tu bija ripa arī tam, lai nonāktu līdz vārtu līnijai, varbūt arī ieslīdāt vārtos. Igauņu hokejisti pie ripas tagad tiek, Parras, laba saspēlē, metiens, Anč un ripa vārtos! 2-3! Vienu sekundi pirms otrā perioda noslēguma. Tie gūti vārti, bet būs noteikumi arī šī momenta caurskate. Lēnieks, labs pretbrukums, Želbovskis metiens un Koitmā ripu notver. Pirmie divi periodi pagāja bez lieliem pārtraukumiem ar Gils Pilsēk. Vārti! Elvis Želbovskis! Panāk 4-2. 500. Punktu autors šajā mačā papildina savu kontu. Siņa Gubovs otru malu. Želbovskis ietupuma zonā. Želbovskis nomainā laba piespēle un netrāpa vārtos. Kas pa situāciju pret vienu un otru stabu. Tagad metiens acis.
Jā, nu. Līsbergs saglabā arī, bet saspēlēs šeit. Un šeit iespēja Ozoņš vārti! 5-2! Kārlis Ozoliņš gūst otros vārts šajā mačā, un ar to arī mači ir noslēdzies. Hokeja klubs Mogo izcina 8. uzvaru pēc kārtas.